Re, viss ēters ir te! Lielu daļu no mūsu emocijām svinot valsts svētkus, protams, veido arī muzikālā dimensija. Nevelta šajās dienās daudz, kur notiek koncerti patriotiskās noskaņās. Un raidījuma turpinājumā arī iepazīsim kādu muzikālu jaundarbu, kas nācis klajā burtiski vakar tieši pirms Lāču plēša dienas. Jā, Matīs Pavītols, leģendārās rokgrupas Līvi, dibinātā Jura Pavītola dēls, starp citu arī izdevis savu pirmo albumu Sapņu PVN. Tas ir burtiski vakar noticis, kā arī singlu, kas veltīts Ukrainai un tās drosmīgiem cilvēkiem, kas šobrīd cīnās pret Krievijas agresiju. Un šeit arī Matīs pie mums studijā, tāpat arī Arvids Kēnis. Labrīt! Labrīt! Mūzikā, nu, tas riktīgs laiks ir pagājis. Grupas dažādas izbristas un, nezinu, Tumsa, Putnabāle, vēl tās kāža, bungas, ģitāra, tepat visu laikam nav vērts nosaukt. Bet pirmais albums vakar, ja? Vakar, jā. Tas ceļš ir bruģēts pamatīgu laiku. Bunciniekam sarakstīt albumu nav viegli, tāpēc ir jāmaina profesija. Jāpaliek par ģitāristu, par dziedātāju, un tad tev ir, nu, tādi grūti tiem pārējiem pateikt to vēsti, ko te tu gribi. Un tāpēc, varbūt ne tāpēc, bet visādi apstākļi sakartībā es nomainīju bungas no jau kādus 10 gadus pret ģitāru un balss izkopšanu. Un tā rezultāts ir arī albums, jā. Aha. Kāda tad ir šajā albumā tā jūsu vēsts, ko jūs caur mūziku stāstīsiet? Albuma vēsts varētu būt tā, kad katrs nieks mūs maina. Mēs uzrakstam dziesmu, vai mēs kaut ko izveidojam, un tas, ja tas ir tā vērts, viņš mums bišķīt pamaina. Tad mēs ejam pie nākamās dziesmas un pie nākamās, un tā, kad mēs pabeidzam, kad es pabeidzu albumu, es jau esmu mazliet cits cilvēks. Tāpat kā jebkurš cilvēks kaut ko dara, kas viņu iespaido no ārpuses, un tāpēc ir tas Sapņu PVN, tā pievieta, kaut kas mums pieliekās klāt pie tā mūsu, mazā. Nāk vēl kaut kas daudz, ka mazliet no jums, no man, no šīs sajūtas, no valsts svētku sajūtas vai no kādiem bēdīgiem notikumiem. Tas viss veido cilvēku un viņi jūta pasauli. Un pievienot tā sapnīšu transformējošā vērtība cilvēkam. Jā. Par šo dziesmu, viena no dziesmām, protams, ir īpaša nosaukums Mamma gūstā. Es saprotu, gan latviešu, gan krievu valodu arī, starp citu, bet veltījums Ukrainai, tā ir īpašs stāsts. Īpašs stāsts, cik man daudz laika ir. Nu, tā... Nu, stāstiet! Kompakti, jā, īsā versija. Īsā versija ir tāda, ka pie manīm nonāca dzejolis, kurš ir sarakstīts kaut kur Hersonā. Ko sarakstīs ir krievu zaldāts, kurš ir nonācis Ukraiņu gūstā, un tas, kā viņš tur ir nonācis, tas, kad ir bijis kaut kāda kauja, viņš ir bijis ievainots, un kāds no Ukraiņiem viņi nav, tā teikt, nošāvis līdz galam vai piebeidzis, bet iznesis sārā, un nogādājis aizmugurē, kur cits, kāds Ukraiņas, kāds dakteris, viņi ir ārstējis, tad viņš ir, protams, gulējis tajā slimnīcā, kur, kā viņš pats raksta, tajā dzīvolī ir sabombardēta, Un tad viņš ir atklājis to, ka tā patiesība ir mazliet cita, kā viņam mājās ir stāstīts. Un viņš to visu to dzejoli vēl tā kā mātei, tā kā saruna ar māti, mammu, redz, ko es esmu gūstā, man ārstēja, man iznese, un es ieraudzīju, ka ir bišķi kaut kas cits, nekā mums stāsta. Un kad es esmu nodarījis patiešām ļaunas lietas, un viņš lūdzu piedošanu tā kā mammai un stāsta par visu to. Un tad tur tā ir tā viena puse, un tā otra puse ir, ko tad viņš tur redz. Viņš redz tos ukraiņus, to īsto būtību, ne, to nenogalināt, neaizsargāt, ja, tur tad, nu, tad tautas cēlsirdību un to, ka principā tevi nevar izmainīt citas ļaunumus. Tu nepaliksi tāpēc ļauns, ka kāds cits ir ļauns un spiežās tev virsū ar savu ļaunumu vai ar savām sliktajām darbībām. Protams, tev ir pretspars un viss kas tāds, bet tas pašu tevi neizmaina. Man liekas, tā ir tā galvenā vēsts, ko mēs varam atklāt par ukraiņiem no malas. Nevis mēs paši ieraugam, bet kāds, kas ir uzbrucējis, mums to pasaka. Vecīši ir šitā. Faktiski, jā, ka tur ir cilvēki, nevis necilvēki, un par to garu spēku, ietvaru, kas tevi notur kā cilvēku pāri visām nebūšanām. Un tāpēc man pie manas dzejoles nonāca no Ukrainas kaut kādos caur Zaporižu un caur vēl dažām pilsētām līdz mūsu mazai Vaiņodei, kur man kāda skolotāja pazvanīja un teica, Matīs, vai tu negribi dzejoli? Es saku, nu labi, nu atsūtu. Viņi man atsūtu un es lasu, nav latviski. Tādu es negribu. Un pēc kādu dienām trijām, es domāju, jāņem jālasa. Un es izlasīju, un viņš man aizķēra. Un es domāju, mēs varam pielikt savu pievienotā vērtību par to, ka viņš tur ir uzrakstījis. Mēs arī esam pārcietuši gan okupāciju, mūsu senči ir pārcietuši visu to, kas notiek tur tagad. Nu, neprecīzi, bet ideiski. Jā, un to savu līdzpārdzīvojumu es pieliku klāt caur mūziku, caur balsi. Un sūtu viņam atpakaļ caur tiem pašiem cilvēkiem vai caur jums šeit vai kaut kā vēl. Redz, ka mēs ar kaut ko pielikām. Tas nav tik maz, ka viens cilvēks kaut ko dara. Tas ir daudz.
Ko, lai šis dzejolis ietērpts muzikāli, jā. Arī izskan... Šodien šur. Latviešu valodā, bet dziesma ir arī krievu valodā, jo citādi jau kā tad viņš viņu sapratīs. Bet šodien pa Lāčplēs dienai veltīt, tad mēs jā. Latviski. Lūdzu. Man gūstā es, kaut kapu zvans, man nedraud vairs, bet rēta sūrsties. Šeit apglabāts tiek ienaids mans, kā naidniekam ar visām brūcēm. Un sūdzos tev, un sūdzos sev, ja dzirdi mammu, kliedzienus. Tās ērģeles, ko sauc par gradi, ir raķetes, kas nesa sveicienus. Ko man tev teikt, es tikai vaidu, pie ukraiņu bērnam rautām kājām. Mans dakteris kā zinošs vīrs, teic dēls, nu tavas acis, nu reiz ir vaļā. Mēs nācām zemi svabināt, un zeme dun zem mūsu glāsta, bet nav te teroristu māt, es esmu briesmonis. Ko man tev teikt, es tikai vaidu, pie ukraiņu bērnam rautām kājām, mans dakteris kā zinošs vīrs. Teic, dēls, nu tavas acis, nu reiz ir vaļā. Nu reiz ir vaļā. Nu reiz ir vaļā. Nu reiz ir vaļā. Ko man tev teikt? Ko man tev teikt? Es tikai vaidu. Ko man tev teikt? Ko man tev teikt? Nu reiz ir vaļā. Ko man tev teikt?